Smalkas krāsu līnijas, dabas veidots toņu salikums, zieda karaliskums un brīžiem teju pat sajūtās jaušama smarža. Tās ir fotogrāfa Māra Stiprā iemūžinātās puķu karalienes peonijas, no kurām daļa pašreiz skatāma divās izstādēs Madonā. Tās jau ir fotoglēznes, tās vairs nav tikai fotogrāfijas. Un tad skatoties arī gan man, gan daudziem apmeklētājiem ir bijis tas stāsts, ka ja tikai man būtu jauna istaba, ja tikai man būtu baltas un brīvas sienas, tad tas ir tas, ko es vēlētos savā mājā. Lai arī Māris plašāk atpazīstams kā sporta notikumu fotogrāfs, pēdējos gados viņam jo īpaši tuvas kļuvušas tieši peonijas. Viss sākās vispār ļoti varbūt kuriozi, jo sieva atvēras savu saloniņu, un saloniņš, protams, nosaucās peonija, un es saku, vajadzēs dāvanu, kartas vajadzēs visu kaut ko, un mēs sākām tās peonijas braukāt apkārt dārzus, apsekot un visu kaut ko. Protams, tuvākais mūsu lielākais ir Kalsnavas arborētums. Tur es pēc darba varu pavadīt, principā, maija, jūnija mēnešus, pavadu divus mēnešus, un pēc pieciem Māri var atrast Kalsnavas arborētumā, un tur mēs arī ķeram tos mirkļus. Cieša sadraudzība izveidojusies arī ar divu lielāko Madonas puses daļdārzu īpašniecēm, Vinetu Lamberti Bērzaunas pagastā un Aiju Sergejevu Krievciemā, kur audzēties ziedi skatāmi arī šīs izstādes darbos. Atslēgties no darba sanāk. Tas, laikam, tāds galvenais aizbēgt no ikdienas tādas rutīnas, aizbraukt ķert mirkļus. Tas ir tāds neaizmirstams mirklis, ko tu vari atstāt mūžam. Skaista bilde sanāk kontrastiņš pēc ikdienas visiem trakumiem, īpaši, kas notiek tagad apkārt. Mēs jau tā dzīvojam tik pelēkā laikā, un kad krāsainība mums ir vajadzīga. Kur bez viņas? Krāsu gan ikdienā Mārim netrūkstot. Viņš ir gādīgs vīrs un divu bērnu tētis, Kalsnavas īpašuma uzturēšanas nodaļas vadītājs, kur šī prasme redzēt ainavas kopskatu arī lieti noderot. Taču līdztekus tam, nu jau 8. Gadu ikdienu viņa sabiedrotā ir tieši fotokamera. Fotografēt noteikti var visi, bet es kā smējos, man centāts Kārlis Dobrājs teica, tie, kas fotografē, tie ir mākslinieki. Principā mēs tikai nemākam gleznot. Mēs gleznojam mazliet savādāk. Ja vēlk uz to, ja gribas, jā, gribas iemūžināt kaut ko, ir, man liekas, iespējams visiem fotografēt. Nu, ir, kas varbūt neredz to kadru, bet tas ir jāpamācās. Ko, kā tieši jābūt novietojumam katram ziedam un kaut kā tā. Tik laikam iekšēji jāgrib un tad jau var. Nu, jebko var. Arī rallijā var braukt jebkurš. Tikai jāvēlās. Un Māris vēlās meklēt, mēģināt, pilnveidoties un darīt, radīt skaisto un dalīties tajā. Gan sadarbībā ar Kalsnavas arboretumu tapušajā kalendārā un košajās pastakartēs, gan fotoizstādē, kas šobrīd skatāma Madonas noda bibliotēkā un Madonas slimnīcas telpās. Sandra Zarņēlis, Cāzers, RTV.